Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching. Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūs ekrānos raidījums Spriedra Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Šī aizējošā valdība vakar apstiprinājusi budžeta plānu. Jaunajai valdībai, protams, būs iespējas pabeigt šo darbu, mainīt ieceres, bet nu mēs parunāsim proti par šo plānu, kādu dzīvi nākamgad tas mums paredz, vai būs jātaupa, vai gluži pretēji ir iespējas finansēt arī jaunas ieceres, jaunas iniciatīvas. Par to un citiem jautājumiem arī atbalstu iedzīvotājiem mēs šodien parunāsim ar Finanšu ministra padomnieku budžeta jautājumos Intu Dalderi, kas pārstāv jauno vienotību. Sveicināti! Labdien! Un bankas Citadele ekonomista fiskālās disciplīnas padomes locekli Mārtiņu Āboliņu. Sveicināti! Labdien! Un mēs pirms sāksim ar šo sadaļu, kas bija ļoti aktuāla priekšvēlēšanu laikā, jo te jau visas partijas solī. Nu, ja mēs tiksim parlamentā, visus atbalstīsim, visiem palīdzēsim pārdzīvot šo bargo ziemu un inflāciju proti. Mēs varam parādīt skatītājiem to inflācijas grafiku, tad gada inflācijas septembrī Latvijā sasniegusi 22,2%. Mēs redzam šo ļoti straujo kāpumu. Nu, mēs zinām, ir atbalstīti atbalsta pasākumi iedzīvotājiem, bet Daldara kungs, nu, skatoties uz šo situāciju, šo straujo kāpumu, nu, vai dienas kārtībā ir vēl kādas ieceras un plāni, un ar ko varam rēķināties, vai tas ir jau jaunās valdības jautājums? Nu, ņemot vērā situāciju, kur mēs esam, protams, vēlams, tas būtu, ja viss nākotnes lēmums lēmtu jaunā valdība. Bet ir skaidrs, ka tā kā tas process ir neprognozējams vismaz laika ziņā, tad šai valdībai jāturpina strādāt un ir jāmonitorē ļoti nopietni par to, kā strādā esošie atbalsta pasākumi, cik viņi ir efektīvi, ko tas, jo viņi visi ir faktiski jauni. Lielākā daļa tādi, nu, tāda veida, gan mēs redzam cenu griesti vai kādi citi mājasaimniecību atbalsta mehānismi, dažādi kurināmā veidiem, tas viss ir tāds, kas tiek varbūt arī kritizēts daļēji un visur mēs redzam, ka ir arī nu, pret viedokļi vajadzēja darīt savādāk, bet nu, jāredz, kā tas tagad strādā, apkurs sezona sākās, tie lielākie izdevumi daļi un arī lielākais inflācijas mūsu radītājs faktiski, kādēļ mums ir tik liela inflācija. Nu, tad arī tur... mēnesis līdz jaunajai saimā, jaunajai valdībai, skatīsimies, vai būs jaunā valdība pēc mēneša, to mēs vēl nemaz nezinām, tā kā mēs redzam, ka ir bijis. Jūs tā šaubīgs uz to? Es domāju, ka svarīgāk varbūt tiešām izrunāt daudzas lietas ir tagad šinī procesā pirms to nestādīt valdību, cik vien ātri var un pēc tam attapties, ka daudzas lietas vispār nav skaidrs un izrunāts, tāpēc varbūt nevajadzētu stumt ļoti steidzīgi visus šos jautājumus, bet ļaut koalīcijas darba grupām vienkārši izrunāt visu. Āboliņu kungs, nu, kā jums šķiet, nu, ir tagad jādomā vēl par kaut kādiem atbalstiem, tiešām jāpaskatās, kā strādā vai pietiekami efektīvi jau esošais atbalsts? Es domāju, mēs skatāmies pēc apjoma, tad nu, tie kopīgi instrumenti tur jau pāri 800 miljonu apstiprināti. Mēs skatāmies uz tādu kopīgu apjomu. Tas jau varētu būt pietiekams. Nu, tāds, es saprotams, ka izmaksas ekonomikai un valsts ir lielāks, bet nu, tas sloks jāsadalst starp valsts budžetu, starp iedzīvotājiem, starp uzņēmējiem. Manuprāt, te jau tas sloka dalījums jau paliek diezgan ok tādā ziņā. Kā kopēja apjoma ziņā, bet es pilnīgi piekrītu, ka visi instrumenti ir jauni un reāli tiešām jāredz pēc fakta, kas notiek, kādas cilvēku rēķinas saņem, vai ne, kāds šie atbalsta instrumenti darbojas, vai tur nav vajadzīgs kaut kādas korekcijas. Plus mēs redzam arī nu, tā situācija energoresursu tirgos ekonomikā kopumā, nu, viņi mainās ļoti strauji. Tāpēc, protams, ka valdībai, kamēr nav jaunā valdība, ir esošā valdība, manuprāt, ir jābūt gatavai reaģēt un kaut kādās situācijās koriģēt, ja ir
redzamību, ka kaut kas ir aizmirsts, nav pietiekami vai kaut kas parādās. Nu, nav lieta, pietiekami, ka... tur laikam viedokļi būs ļoti atšķirīgi. Nē, nu, pietiekami, protams, nav nekad, jo skaidrs, ka jebkādā mēs ejam uz to pietiekam, kad sloks tiek dalīts, jo ja mēs skatāmies uz visu ekonomiku, tās izmaksas papildus, kas rodas no dārgākiem resursiem, ir 2 miljardi vai pat vairāk šobrīd no valsts atbalsts, kas ir uz šo ziemu, ir vairāk 800 miljonu piešķirts. Skaidrs, ka joprojām ir pietiekami liels sloks gan uz uzņēmumiem, gan uz mājasniecībām. Bet te ir, nu, viens ir valsts budžets arī nav pilnīgi bezizmēru, visu viņš nevar paņemt, tas ir viens. Otrs arī nu, no izmaksu viedokļa svarīgi ir saglabāt šos signālus, jo skaidrs, ka šī krīze ir tāda, ka mums arī jātaupa energoresursi, un nu, tas, līdz ar to taisa signālam caur cenu ir jābūt. Ja mēs visi nosubsidējam, tas būs dārgi, un beigās atdursimies pie faktu, vienkārši nepietiek. Tās augstās cenas palīdz arī aizdomāties vairāk un taupīt. Jā, nu kaut kādā mērā tas nepatīk, pašam arī negribas maksāt, vai ne, bet tas ir vajadzīgs. Bet, protams, ka tam slogam ir jābūt samērīgam, ka to cilvēku reāli spēj samaksāt, un tas ir tas, kas ir reāli šobrīd jāmonitorē, jāskatās līdzi, lai kaut kādās vietās nav kāds aizmirsts, vai kādās vietās, teiksim, atbalsts ir nepietiekams, jo ir gan elektrībai, gan centrāla apkurē, ir malka, granulas, nu, tie atbalsta instrumenti un virzieni ir stipri padaudz, un tāpēc tas kopējais apjoms, manuprāt, jau ir tāds, kas ir atbilstošs, bet jāredz, kā strādās dzīvē. Uh-huh. Tad Āmoliņa kungs min, nu, ja kāds nav aizmirsts, jāskatās, ja kāds jūtās aizmirsts šajā atbalsta paketē, var kur vērsties iedzīvotājs? Pašvaldībā vispirms? Nu, primāri, protams, pašvaldībā un pašvaldības tad apkopo šos priekšlikumus un runā tālāk jau ar ekonomikas ministriju, kas sagatavoja nākošos priekšlikumus valdībā. Runājot par šo inflāciju, nu, tad septembrī būtiskākā ietekme uz cenu līmeņa izmaiņām bija cenu kāpums ar mājokli saistītām precēm pakalpojumiem pārtikai un bezalkoholiskajiem dzērieniem, apģērbam apaviem nu, un citiem tad, produktiem un pakalpojumiem. Nu, par pārtiku mēs runājam arī priekšvēlēšanu posmā, daudz solī samazinājumu PVN pārtikai. Finanšu ministrijas ieskatā nu, šādas likmju izmaiņas, lai kaut kādā mērā nu, ietekmētu arī cenu līmeni, ir efektīvi vai nav efektīvi? Nu, par to ir daudz diskutēts pēdējos gados, daudz eksperti un arī semināri. Un, nu, mēs viešām pievienojamies tiem arī Latvijas bankas ekspertiem un arī daudziem citiem starptautiskiem, kur uzskata, ka šis nav efektīvākais veids, kā samazināt cenas. Protams, ka daudzas valsts to dara, bet nu, tie, runājot ar citu valstu pārstāvi, neviens no viņiem sevišķi nu, kā saka, nav priecīgs par to, vismaz valdību pārstāvi uzskata, ka nu, tas ir daļēji tikai attaisnojušas solis, jo ieņēmumu valsts budžetā tomēr samazinās, lai arī ko mēs dažādi esam dzirdējuši dažādas teiksim, versijas par to. Šobrīd mēs neredzam, ka šis ir tas labākais veids, par kā mēs runājam. Jā, atbalsts, piemēram, mums ir kādam, mēs vēlamies kaut ko panākt konkrēti, mums ir 100 miljonu jāziedo no valsts budžeta, tad jāsaprot, vai kurš ir tas efektīvākais veids, vai vienkārši horizontāli samazinot PVN, vai tomēr mērtiecīgi risinot to konkrēto problēmu, vai tā ir cena, vai tas ir atbalsts uzņēmējiem, atbalsts tirgotājiem, vai vēl kādiem citiem mērķiem. Tad to, protams, tas, manuprāt, būtu daudz efektīvāk. Jūs arī piekratat, ka efektīvāk ir cita veida palīdzība, un vai mūsu valdība prot vienoties par tādu efektīvu mērķētu palīdzību? Nā, es varu noteikti skatījos kopā inflācija, tas ir gan energoresursu mājoklis, gan pārtika. Mēs ar prioritātes, teiksim, pirmajā vietā liktu energoresursus. Mēs skatījāmies no tādu atbalsta efektivitātes viedokļa, ja mēs samazinām administratīvu regulējumās cenas, mēs iedodam atlaidi, ir tirgus cenu, kas ir elektrībai gāzē, mēs iedodam atbalstu, vai nu tas ir cenu griesti vai subsīdija, tas tiešā veidā aiziet līdz patērētam. Tiklīdz mēs samazinām tādu nodokli kā PVN, daļa tā teiksim, tā ieguma paliek kaut kur uzņēmumu pusē, daļa tirgotāju pusē, daļa aiziet līdz mājasemniecībām. Ja mēs skatāmies uz siltumu patēriņu, tad siltumu patēriņš visticamāk ir daudz līdzsvarotāks nekā, teiksim, uz pārtiku, vai ne? Turīgāk cilvēki par dārgāk pārtiku tērē, vairāk pārtikai. Es tāpēc, ja mums jāizvēlās, kur iztērēt 100 miljonu eiro vai 200, tad pirmā prioritāte ir tiešām es pilnīgi piekrītu energoresursi. Jā, cits valsts dara arī iet pārtikas ceļu. No kā mēs skatāmies pēc iespējām, ja ir maksas pilnīgi neierobežotas, tad jau varētu darīt visu, vai ne? Bet mēs saprotam, ka tas maksas nav neierobežotas, un mums ir pēc iespējas gudrāk šie līdzekļi jāizmanto, un varbūt pat mums ir svarīgāk gudrāk izmantot nevis nekā, teiksim, turīgākām valstīm, kuras var brīvāk nu, tos līdzekļus. Bet raugoties, jā, kā mūsu valdība šos līdzekļus lemj par tiem, dala palīdzību, nu kā jūs šķiet, maksimāli efektīvi rīkojamies vai tomēr varētu labāk?
Nu, manuprāt, teiksim, tie galvenie virzieni ir pareizi. Varbūt mēs, teiksim, tur pailgi domājām un arī, teiksim, vēl septembra laikā ar īstenības vēlēšanām jau kad teikt, rēķini jau sāk nākt un mēs vēl domājam, ka atbalsts. Tas varētu būt tāds, bet ir uzlabojums līdzinot, teiksim, ar ziņas periodu, kad tiešām iedeva atbalstu tos pirmos 400 miljonus, kas brīžiem pat elektrību padarīja lētāk nekā bija pirms tam. Nu, tā tāda, varbūt, tiešām nu, nepārāk liederīga valsts līdzekļu izmantošana. Šobrīd, manuprāt, tie atbalsta instrumenti, kas ir, par visiem man nav pārliecības, ka tie būs pilnīgi pietiekami, ka tas sadārdzējums, joprojām, nebūs pārāk dārgs, bet gana mērtiecīgi, lai arī, protams, teiksim, mēs neejam uz instrumentiem, ka mēs dodam teiksim, par mazāk turīgiem vai tur, teiksim, tas klāsts ļoti ierobežots, kurš ir ļoti mērķēts. Bet tomēr pēc adresāta vai ne, nu siltumenerģija, gāze, elektrība, tad tomēr tas atbalsts gan mērķēts. Ja drīkst par šo nedēļu, protams, ka šobrīd situācija tāda, kāda mēs esam, tie atbalsti, bieži vien arī šī gadījumā jāatzīst, ka, diemžēl, tās pašvaldības, kas ir bijušas efektīvākas, domājušas par ekonomiju, pārgājušas, viņas saņems mazāk atbalstu nekā tās, kuras varbūt ir pamatā uz gāzi visu orientējušas. Tas varbūt nav īsti taisnīgi, bet šai ziemai nu, ir jāpalīdz visiem. Jā, tas ir ārpus mūsu šodienas sarunas, bet arī nu, gan iepriekšējā ziemā, gan bija tas pirmais no atbalsta pakotnes, augsim to tā. Bija runas arī par to, cik pašvaldības efektīvi strādā un tad domā par energoresursiem un kā to stimulēt. Nu, īsti no valsts nu, tādas stimulēt, lai pašvaldības ir efektīvāks, tur tādu instrumentu īstenībā. Atbalsta instrumenti ir pārējai uz, teiksim, energoefektīvākām, gan energoefektīvākām ēkām, gan... Jā, nu, tas ir tieši gan, pārējai. Jā, tieši pārējai. Nu, cita veida šobrīd nu, pašvaldības pašas izvēlās, esam kopā ar saviem iedzīvotājiem, kādu veidu, teiksim, apkuras veidus vai nu, cits enerģētikas veidus viņi izvēlās. Ja, tas jau tā kā nu, ir ļoti labi, ka pašvaldībām ir šī iespēja. Vēl nedaudz par tiem priekšvēlēšanu nu, solījumiem. Daudz bija dzirdēts diskusijās arī bieži salīdzinājums ar Igauniju un Lietuvu. Mēs varam parādīt vēl vienu grafiku uz ekrāna skatītājiem. Nu, tad Baltijas valstīs šī gada 2. Ceturksnī lielāka vidē bruto samaksa bija Lietuvā, tad Igaunija un Latvija nu, diezgan tā būtiski atpaliek. Mēs varam redzēt nu, ļoti tādu ilgāku jau laiku. Es saprotu, jūs neesat ekonomikas ministrijas pārstāvis Daldara kungs, bet nu, Jūs tomēr esat koalīcijas politiķis. Kāds ir jūsu viedoklis? Šis ir viens no tādiem grafikiem. Mēs varētu panākt Igauniju un Lietuvu kaut kaut pārskatāmā nākotnē? Es domāju, ka šeit nu, jāsaprot ir, ko mēs liekam šajā vidējā algā iekšā. Vai šeit ir darba devēja sociālos iemaksas, vai šeit nav. Mēs pastāmies Lietuvas grafiku 2018. Gads ir milzīgs lieciens. Tas faktiski nozīmē to, ka viņi faktiski šajā statistikas rādītājā iekļāva sociālās iemaksas, izņēma ārā darba devēja daļu, pārcēla viņu uz darba ņēmēju un līdz ar to arī šī, teiksim, jāsaprot, kas tur atspoguļojas. Es domāju, ka tā, teiksim, tas, kas, ja mēs saskaitītu visus izdevumus uz vienu strādājošo kopām, tā atšķirība Lietuva varētu būt nelielāka. Rigaunija, protams, viņa objektīvi ir. Un tas jau ir, no, jau, ka mēs redzam, diezgan sen, bet tieši to 2018. Gadu šeit grafikā mēs redzam, nav ekonomikā bijis šāds lēciens pēkšņs uzreiz Lietuvā, vienkārši tā ir gramatētiski pārlikta aprēķina kārtība. Bet skaidrs ir viens, ka, ja mēs runājam par tiem iemesliem, kādēļ vispār ir pēdējos gados ir... Ar Lietuvas izaugsmes straujāk, es domāju, tas ir ļoti nopietnas signāls visiem, un tur ir nav viens iemesls, tur ir vairāki, tur ir kapitāla pieejamība, teiksim, mazam vidējiem uzņēmiem lieliem, tur ir Rīgas un galvaspilsētas potenciāli izmantošana, neizmantošana un tā tālāk, un tur to mēs varētu runāt droši atsevišķi raidījumu par to. Jā, bet nu, jums ir pārliecība, nu, jaunā vienotība, joprojām, nu, pagaidām visticamāk izskatās, ka varētu būt viena no valdošajām partijām, nu, strādāsiet pie šī Daldara kungs? Jā, es domāju, ka tas ir galvenais uzdevums. Galvenais uzdevums. Jums, Aboliņa kungs, es prasīšu, kā jums šķiet, nu, inflācija rada spiedienu uz uzņēmējiem palielināt tagad algas, vai situācija sarežģīta, protams, arī uzņēmumiem un šīs algu līmenis neaugstuvākajā laikā? Spiediem viennozīmīgi rada, nu, gan darbinieku prasa, gan arī nu, jau tā līdz šim mums ir gan strauši algu kāpums bijis 7-8% gadā, brīžiem tur pa 10. Protams, ka inflācija rada papildus spiediem, bet uzņēmējiem šī brīža situācija ir ļoti sarežģīta, jo pirmkārt tam nav skaidrība, kas notiks ar ekonomikā. Mēs redzam ļoti daudz un tādus... Brīdinājuma signāls arī, nu, tomēr Latvijas bankas jaunākās prognozes sagaida nelielu, bet ekonomikas kritumu nākamgad
Es domāju, ka tas kritums arī varētu būt lielāks, nekā mēs šobrīd sagaidām. Vismaz nu, tādas iespējamības ir, ņemot vērā, kas notiek Eiropā. Un uzņēmumu, jebkuram uzņēmējam šobrīd jāsabalansē aug ražošanas izmaksas, aug materiāli, aug algas. Kas būs ar biznesu, es īsti nezinu. Un nu, kur tad šīs, kur šos celt cenas arī riskanti. Tāpēc spiediens viennozīmīgi ir, bet skaidrs atbildes, ko darīt nav. Un tas ir ļoti individuāla situācija. Katrs uzņēmējs izvērtē tās savas iespējas, cik es varu pacelt, cik es varbūt varu atlikt šo lēmu un cik es varbūt varu iedot kaut ko uz laiku šajai ziemai varbūt darbiniekiem. Ko darbiņēmējiem darīt vērts? Jūs domājat, iet prasīt, vai inflācija nav tāds iemesls, lai mēģinātu runāt ar savu darba devēju par šo? Nu, darbiņēmējiem vienmēr jāmeklē savu labākais risinājums, ko var atrast. Vai tas ir prasīt, vai tas ir skatīties kaut kādas labāk atalgotas darbus. Tas ir normāls process, es domāju, ka no tā atteikties nevajag. Tas notiek, jo mēs redzam statistiski tā vidē, nu, liksim, algas pieaugumi, iedzīvot ienākumu nodokļa iemaksas ir vairāk stipri virs plānotā, tā kā tas vienkārši norāda to, ka tā atlīdzības pieaug. Un, nu, skatoties uz bankas datiem, varbūt jūs varētu pakomentēt, kā mainās, nu, iedzīvotāju uzvedība pašlaik vai vairāk tiešām nu, mēģina veidot uzkrājumus, kad drošības pilvenu šim ziemas periodam vai nav vērts ņemot vērā inflācijas rādītājus? Nu, tērējam vairāk nekā nopelnam. Ņemot vairāk mums ir inflācija, mums patēriņa izdevuma auga straujāk nekā ienākumi. Un tas, ka mums redzam, noguldījumi neaug, līdz ar to cilvēki daļa varbūt reaģēt uz inflāciju, domā, nu, priekš kam man turēt naudu, labāk kaut kur iztērēšana zaudē vērtību. Citi savukārt, tiešām, lai apmaksātu rēķinus nopirkt pārtiku, mēs redzam, patēriņa kredīti pieaug. Es domāju, tas, ko mēs redzam banku pusē, kad tas tāds sloks uz mājasēniecībām pieaug, tā finanšu situācija sāk vismaz daļai mājasēniecību pasliktināties, redzam, ka daļa Covid laika uzkrājuma tiek tērēta, tiek ņemti patēriņa kredīti. Nu, teiksim tā, tā situācija tāda, kas nav pārāk patīkama. Ceram, ka inflācija pārējoša, tad tas tā kā pats arsinātos, bet skaidrs, ka mājasēniecībām finansiāli paliek grūtāk, un to mēs redzam. Un kredītus izsniedzot bankas arvien nu, tā stingrāk vērtē, ņemot vērā, nu, ka mēs zinām, tā situācija nav priekšā pēc prognozēm arī pārāk tāda. Nu, mēs skatāmies uz jaunu izsniegtiem kredītiem, tad tā dinamika ir augoša, bet šogad gan banka kredīta portfeles raudzes, gan jaunu izsniegto kredītu apjoms ir raudzes. Bet, protams, kad bankas nevar nevienoties ar to, ka dzīves dārdzība pieaug, tas nozīmē, ka vērtējot kredītņēmēja, iespējas paņemt kredītus jāņem vērā šobrīd gan augstāks procentu likums, gan to, ka nu, teiksim, cilvēkam priekš savu vajadzību sekšanas ikdienas ir vajadzīga lielāka naudas summa, un to bankas ņem vērā ar vien vairāk. Un nu, tagad pie vakardienas valdības lēmuma, tad budžeta plāns 3 gadiem, izdevumi, ieņēmumi un budžeta deficīts nākamgad plānots 3,3% apmērā no iekšzemes koprodukta. Nu, Daldara kungs, atgādināsim, kāpēc vēl šī aizējošā valdība varbūt lēma par šādiem jautājumiem un cik tad liela brīvība būs nākamajai valdībai risināt jautājumus. Ja, nu, atbilstoši jau valdība iepriekš lēmtajiem pavasarī ir katru gadu budžeta sastādīšanas plāns, ir pa datumiem, kad tiek iesniegts priekšlikumu un kā tiek aprieķina, tad bija paredzēts, ka līdz 15. oktobrim tiek sagatavots šis bāzes apstiprināts un scenārijs un tiek iesniegts Eiropas komisijā un Eirogrupā. Tā kā tas ir mūsu teiksim, pienākums nodot vērtēšanā arī mūsu budžeta plānus mūsu partneriem Eirozonā, līdz ar to, faktiski valdība to ir izdarījusi, ir šī, ko tas nozīmē šis vakardienas lēmums, nu tika koriģētas tādi pasākumi šajā plānā, kas tika valdībā jau iepriekš pielēmti, vai arī kas nav atkarīgi tieši no valdības darba, bet no inflācijas sakarā, protams, izdevuma daļā palielinās gan pensijām ievērojami speciālā budžeta izdevumi, gan arī mēs esam pieņēmuši lēmumu par aizsardzības finansējumu līdz 25. Gadam sasniegt 2,5% un vēl daudz arī termiņa saistība korekcijas pa gadiem, tā kā līdz ar to tas ir tas, kas uzliek tādu, iedod skaidru sagatavu, skaidru rāmu nākamai valdībai, un kurai tad tālāk jau būs jārisina, un arī tā skaitā 95 miljonu papildus brīvi nosacīt līdzekļi, kurus tad varēs izmantot jaunām iniciatīvām. Un tad, kā jau minēju, 3,3% no IKP, tad budžeta deficīts valsts parāds 43%, jaunā valdība izlems palielināt, atkal būs jāsaskaņo ar Eiropas komisiju šos rādītājus. Nu, katrā ziņā stabilitātes programma
mēs nākamo šo gadā pavasarī mēs iesniedzam, un tur arī tie rādītāji būs, un tas vērtējums arī neapšaubām būs. Bet ir skaidrs, ka arī Eiropas līmenī šis regulējums par to, cik stingri fiskālās disciplīnas ierobežojumi būs. Nākamajā, aiznākamajā gadā to mēs vēl īsti nevaram pateikt. Līdz ar to nākamais gads, jā, tur ir salīdzinoši joprojām vēl Covid ietekme un arī kara ietekme ir pieļauj atsevišķus vienreizējus pasākumus finansēt virs struktūrālu deficītu palielināt, bet tomēr jebkurā gadījumā mums ir jāsamazina viņš ilgākā termiņā. Nu, jā, pēc tikšanās ar progresīvajiem šajā valdības veidošanas procesā arī nu, tas izskanēja, ka jaunā vienotība uzskata, ka dzīvot uz parāda nav labs mērķis, nu, un nu, tas ir kontekstā ar progresīvo diskusiju. Jūs piekritat, ka nu, dzīvot uz parāda nav labs mērķis, šīs ir optimāls, vairāk nevajadzētu palielināt, pat ja vajadzēs? Nē, nu, ja ļoti vajadzēs, tad viens no mērķiem, kāpēc mēs gribam zem parādu un sabalansētas valsts finanses, tajā brīdī, kad mums vajag, mums ir iespējas vai atbalstīt ekonomiku, vai kaut kur investēt, kur vajag. Tā tiešām ir tāda rezerva, ko vajadzības gadījumā vajag. Mums teiksim, nevajadzētu būt skatīties tā, ka tur sabalansētas budžets tīri pašmērķis. Bet, protams, mēs redzam, šie lielie tēriņi pandēmijas laikā ir izraisījuši inflāciju, nu, teiksim, globāli skatoties, procentu likmes aug, pie šīm procentu likmēm mums valsts, jau esošā valsts parāda apkalpošana tuvākajās gados no 200 miljoniem, kas maksā šobrīd varētu pat aiziet 500 un 600 miljonu gadā maksāt, tā ka šis papildus parāds, ja mēs pirms gada valsts kas varēja aizņemties par 0%, tad šobrīd tā situācija mainīsies, mums aizņemšanās likme būtiski pieaugusi. Līdz ar to, nu, tas jebkurš papildus parāds radīs nākotnē slogu uz nākotnes budžetiem, uz nākotnes iespējām tērēt. Tas ir jādomā ļoti, ļoti apdomīgi. Un tiešām šobrīd ir iezīmēts šī ambīcija, teiksim, trīs gadu laikā virzīties uz būtiski sabalansētākām finansēm. Jā, nākamgad vēl ir iespējas atkāpes, zināms, un tas būs tas, kas ir jaunajai valdībai, būs tās izšķiršanās, kas būs jāpieņem. Bet to, ka mums ir un būs jāvirzās uz sabalansētām finansēm, tas ir pilnīgi skaidrs. Jūs pieminējāt jau to budžeta pārskatīšanu un papildu līdzekļus, ko tādā veidā finanšu ministri ir nu, radusi nu, tad, rasti resursi 168 miljoni. Kopā nākamā gada budžeta varētu sadalīt papildu 263,5 miljonu eiro. Nu, tās jaunās politikas iniciatīvas, mēs zinām, nu, politiķi arī daudz izteikušies, drošība, algas pedagogiem. Nu, kā jūs redzat, tie 263 miljoni varētu būt tādas pavisam jaunas ieceras vai daļa no tiem jau ir solītas? Es gribu koreģēt, ka šī 168, par kuriem vakar valdība lēma, viņi jau ir palikušie konkrētos resoros un nozarēs. Tātad to, tas bija arī tas mērķis pārskatīšanā. Tad tiešām šādā veidā skaitīt nevar. Ja šobrīd tā nosacīta fiskālā telpa brīvā ir šie 95, ko mēs redzam, lai iekļautos tajos kopējos rādītājos, par kuriem mēs šeit iepriekš runājam, bet 95 miljoni ir atstāti nākamajai valdībai. Jāsaka, labi ir, jo iepriekšējā valdība saņēma savukārt iepriekšējās valdības saņēma pilnīgi nulis šajā ziņā. Līdz ar to tad izmaz kaut kādu iespēju. Nu, tur vienmēr ir līdzekļi neparedzētiem gadījumiem, no kurienes tad izdodas kaut kādā veidā. Katrā ziņā vienmēr ir sākotnēji šis skaitlis ir mazāks, un pēc tam, protams, ka pie dažādu veidu pārskatīšanām ir kaut kādas rezervas, bet to katrā ziņā pēc tam jau parlaments lēmj. Bet jums šķiet tie 95 miljoni, tad varētu cipars arī augt beigās, kad valdība tiešām lems par jaunajiem pasākumiem? Es domāju, ka nevajadzētu to darīt, jo, kā jau mēs te minējām, mums to arī jau nu, vispār ar deficītu un valsts parādu būtu ļoti uzmanīgiem jābūt. Jo jau mēs nākušā gadu, ko mēs runājam par šiem 3% deficītu, un tad liela daļa jau tas sastāda tieši šie atbalsta pasākumi tiešām energokrīzes risināšanai, kas ir, nu, mēs viņu sadalījām šo nepilno miljārdu par diviem gadiem. Šajā gadā un nākamā gadā viņš jau aizņem telpu un nosacīt jau nākamā gada budžetā. Tāpēc tagad ļoti vajadzētu uzmanīt. Tā, 95 miljonu fiskālās disciplīnas padome jau vērtēja šo plānu un norāda uz ierobežotiem līdzekļiem jaunu valsts izdevumu finansēšanai. Nu, jūs sakat, nu, priekšā jaunai valdībai ir grūts uzdevums ar vien pieaugošās vajadzības un ierobežotas finansējums. Kā tad jūs varētu komentēt, cik tad varēs tiešām būt kaut kādas jaunas ieceras nākamgad vai ņemot vērā sarežģīto budžetu nu, situāciju, neko daudz negaidīt? Nē, objektīvi
pieprasījums un spiediens būs noteikti ļoti liels, arī ņemot vērā, kāda inflācija mums šobrīd ir. Bet skaidrs, ka, ja mēs, nu, teiksim, vidējā termiņā, lai mēs budžetu atkal sabalansētu, tad, nu, tā, tie lēmumi viņi nebūs viegli. Tas nozīmē, mums ir ļoti rūpīgi jāpārdomā visu, ko mēs darām, jāstāst, kur mēs varam kaut kādas reformas kaut kur iekonomēt. Un starp tām daudzajām prioritātēm, kas mums vienmēr ir, katru gadu budžetā mums vienmēr tie pieprasījumi ir tur 5-10 reizes lielāk nekā ir reāli pieejamā nauda, nu tad ļoti uzmanīgi jāizvēlās, jo arī mēs domājam par energo krīzi, jo šobrīd mēs redzam, ka visticamāk energo resursu cenas būs augstas ne tikai šajā ziemā, bet arī nākamajā. Tas nozīmē, ka šobrīd mēs esam to nepilno miljārdu jau pielēmuši, varbūt vēl kaut ko pielēmsim, bet ar to jau tas stāsts nebeigsies. Un tā fundamentāli mums ir vajadzīgas vēl investīcijas, kas ir gan energoefektivitātei, kas ir gan savu energoresursu ražošanu un tā tālāk, kas ir tā fundamentālais krīzes risinājums. Būt efektīvākiem, ražot pašiem, tērēt mazāk. Tas sarežģīts, jā, tiešām uzdevums, ņemot vērā vēl par prognozēm, uz kā parasti balstās, visi budžeta plāni, tad iekšzemes koprodukts, nu, mēs zinām, nu, Latvijas banka, nu, diezgan ievērojami samazinājusi pēdējā prognozē IKP nākamajam gadam līdz -0,2%, nu, ja prognoze vēl pasliktināsies, tad mēs būsim vēl sliktākā situācijā, nu, tad ir vēl mazāk līdzekļiem, ko, nu, pārdalīt jaunām iniciatīvām atbalstam un citiem jautājumiem. Nu, redzēsim, kādi būs šie dati. Mēs, protams, tagad nevaram pateikt. Mūsu plānos ir 1% izaugsme nākošajā gadā, bet jāpiezīmē, tas tiešām ir augusta beigu dati, par kuriem mēs šobrīd strādājam. Ja, tā kā tas arī Eiropas līmeņa prognozes tiek 4 gadā, faktiski atjaunotas, un mēs tad, protams, iespējams jau, ka mēs zināsim kādas jaunākas datus, tad arī ar tiem tad arī jaunai valdībai būs jāstrādā. Tie Latvijas bankas tā koridētā prognoze jūs nebiedē, kur nav izaugsmes? Nē, nu, mēs redzam, ka ir, nu, ka biedēt, protams, nekas labs tas nav, bet jāsaprot, ir ārējie iespaidi šim situācijai un ir iespējas, ko mēs iekšēji varam darīt. Mēs redzam, ka visa, teiksim, rietuma pasauli lielā mērā, un arī ne tikai globāli, recesijas draudu pastāv visur, arī visbagātākajās valstīs, nu, Latvija nebūs visticamāk izņēmums. Tā kā skatīsimies, protams, ar to būs jārēķinās. Ko jūs sakat, tā 1% izaugsme nav pārāk optimistiski veidojot šo plānu nākamajam gadam? Nu, mēs paņemam paši IKP visticamāk ir. Es domāju, ka Latvijas bankas prognozes visticamāk ir optimistiskajā galā. Es domāju, ka tas tie riski ir diezgan lieli un būtiski, ka būs zemāka. No otras puses mēs pastāvamies, teiksim, kas ir budžeta plānā ieliks par nodokļu ieņēmumu prognozēm. Nu, tur arī finanšu ministrija ir ļoti konservatīva un vienmēr ir piegājis ļoti konservatīva. Mēs gadu no gada redzam, ka izmantā tā plāna izpilda labāk. Tā, ka tā pateikt, paņem tikai vienu cipru, pateikt, jā, ekonomikai tā ir reāla izaugs un būs negatīva, nu, tur būs kritums. Nu, tas pats par sevi uzreiz, tas automātisks draudz, nu, protams, ir kaut kā globāla liela krīze, ne? Nu, tad mēs esam pilnīgi atkal citā situācijā, bet tas ir atkal visa Eiropa, viss ir citā situācijā. Šobrīd, jā, ir teikt, pazīmes, ka droši vien, ka tas kritums nākamgad būs lielāks, bet, nu, joprojām es nebūtu tāds, ka teikt, ka mums tur kaut kādā super lielā krīzē jāgatavojas. Un tā tiešām finanšu ministrija, tas, ko mēs no fiskālās padomes puses redzam, vienmēr ir ļoti piesardzīgi prognozējot ieņēmumus, un, nu, faktiski nav tādu gadu, kad neizpildās plāns vai nepārpildās plāns. Arī šīs gads ir tieši tāds pats. Jūs minējāt, nu, ka Latvijas bankas prognoze arī tāda diezgan optimistiska. Nu, viņi faktiski nemainīgi IKP paredz minus 0,2%. Jūs sakat, ka kritīs straujā, kāda varētu būt Nu, ja man prasa, man šodienas prognoze ir, principā, gan tāda pat kā Latvijas bankai, bet, nu, tas sajūtu līmenis, ja mēs skatāmies, reiksim, dažādas gan noskaņojuma rādītājus, kā biznesa jūtas, kā mainsniecības jūtas Eiropā, ņemot vērā energo resursu zārdzību, kad tiek apturēts ierobežotas ražošanas, mēs redzam izaugsmes brendzēšanos gan Ķīnā, gan ASV, nu, tā globālā bilde ir diezgan, nu, tāda nekomfortabla. Un skaidrs, ka varbūt situācija stīpa šajā ziemā, nu, ka tā izaugsme ir arī stipri vājāka. Bet atkal, nu, tad mainās viss skatījums, tad mēs atkal varbūt neejam uz tik sabalansētu budžetu tieši nākamajā gadā. Valdībai jābūt gatavai elastīgi reaģēt. Šobrīd mēs noprognozējam precīzi, kāds būs nākamais gads, pie šīs teiktības nav iespējams. Ja ir tā, kā mēs sagaidām, pietiekami, jā, varbūt neizaugsmi vai tur ļoti lēni izaugsmi, bet kopumā bez tādiem lieliem satricinājumiem, tad skaidrs, ka mums jāvirzās uz sabalansētākiem finansējumiem. Bet ārpus budžeta jūs drīzāk teiktu, nu, ja mēs kopumā raugamies uz ekonomiku pēc tām sajūtām, ko jūs minējat, tad jūs sakat, ka tomēr lejup slīd.
Es drīzāk jālikt, ka uz lejupas līdu. Daltra kungs, vēl viens jautājums, kas budžetā ir atkarīgs no iekšzemes koprodukta rādītājiem. Tas ir aizsardzības finansējums. Mēs zinām, nākamgad nedaudz pieaugs tas procents no iekšzemes koprodukta, kas tiek atvēlēts aizsardzībai. Ja tiešām ir neliela iekšzemes koprodukta lejupas līde, vai tomēr lielāka lejupas līde, kā jums šķiet, kā tad aizsardzības budžets, ar šo tiks galā, tad tiks lemts neatkarīgi no IKP vēl lielāks finansējums vai kā to situācija ir izcinās? Man grūti atbildēt par nākošo valdību, protams, bet, ja prasīt manu viedokli, es domāju, ka iekšējā ārējā drošībai līdzekļi šī laikā nedrīkst būt atkarīgi no kādiem matemātiskiem konkrētiem aprēķiniem, bet pēc drošības situācijas. Un to arī mēs savā, teiksim, pagājušā pavasarī jau pašā minētajā stabilitātes programmā esam iekļāvuši, ka mēs pieturēsimies pie skaidriem fiskālajiem rādītājiem, bet, ja mums būs nepieciešams atbalsts energoresursu krīzēm mūsu iedzīvotājiem vai arī ārējiem draudiem, tas ir respektīvi aizsardzībai, tur būs atvēlēsim līdzekļus, tik cik būs nepieciešams. Jūs domājat, nav jāstraucās tad aizsardzības nozarē, mēs zinām, ka tā ir prioritāra arī, visticamāk, jaunajā valdī. Mēs visi labi saprotam, par ko iet runa, un tādos brīžos, kad ir ārēji apdraudējumi tik lieli, kādu šobrīd vispār pasaulē pastāv, tad skaidrs, ka šim brīdī uz to mēs ekonomēt nevaram. Nu jā, to minēja arī Krikšķēns Kariņš pēc sarunas ar valsts prezidentu. Pirmdien viņš teica, ka valstī nepieciešama valdība un koalīcijas, kas galvenokārt spēja nodrošināt drošību valsts iedzīvotājiem un ekonomisku attīstību valstī. Ekonomiska attīstība valstī, ņemot vērā šo pašreizējo situāciju, cik tas ir realistiski vai mēs runājam pēc cik gadiem par izaugsmu? Nu, es domāju, skaidrs, ka mums šobrīd ir tādi 6-12 mēneši priekšā, kas sažģīt, ņemot vērā, ka mums ir augsts energoresursu cenas un ņemot vērā, ka joprojām, teiksim, tas pieejamais apjoms, teiksim, dabasgāzes apjoms Eiropā ir zemāks nekā parasti, vai ne? Tam ir zināms seks. Es domāju, ekonomika vienmēr ir cikliska. Un tas, ka mēs sagaidām grūtu ziemu, varbūt grūtu nākamā gada pirmo pusi, tas viens, bet es domāju, vidējā termiņā joprojām mums ir pietiekami labas izaugsmes perspektīvas. Galvenais, lai mēs pietiekami veiksmīgi tiekam caur šai krīzē, otrs ir, lai mēs nodrošinām, ka mums ir konkrēti spējīgas energoresursu cenas, lai nepaliek situācija, ka mūsu reģions ir dārgāks, ne tikai šobrīd, bet ilgtermiņā. Tas ir ļoti svarīgi, un tad, ja mēs veiksmīgi teiksim, tiekam garā ar enerģētikas jautājumu, tad es neredzu iemeslus, kāpēc Latvijas ekonomika neaugtu. Jā, tas, ka ir ciklisks svārstības ekonomika, ir normāla lieta, un tam vienkārši jābūt gataviem un adekvāti jārēģē. Bet tā izaugsme tad jau nākamā gada otrajā pusē varētu gaidīt? Tur nedaudz jautājums, kā mums izstās nākamā gada ziema, jo arī šobrīd gan mūsu reģionā, gan arī Eiropā kopumā, teiksim, dabasgāzes jautājums varētu būt pat asāks nākamā gada ziemā, jo šī gada, teiksim, daļa importa tomēr ir nākus no Krievijas, un to pilnībā aizvietot, būs sarežģīti. Jāstāsta. Es domāju, pusotras gads tad ir tā diezgan droši, kad augs ekonomika, bet tie 6-12 mēneši šobrīd ir ar diezgan augstiem riskiem. Un jūs teicāt, ka veiksmīgi pārdzīvosim šo laiku 6-12 mēnešus no pašreizējiem lēmumiem, no tā, kā norīt valdības sarunas. Jums ir tāda drošības sajūta, ka tiksim galā labi? Es domāju, ka kopumā jā. Tas, ko man visai gribētos redzēt, ir vēl lielāka aktivitāte investīciju pusē. Skaidrs, mēs ejam, mums daudz labas lietas notiek, kas attiecās uz vēja parkiem, teiksim, tur saules paneļi. Mēs redzam arī ļoti lielu interesi gan uzņēmējiem, gan no mājasēdniecībām. Tas, kur mums joprojām klibo, ir energoefektivitāte. Mums ļoti pieklibo un gribētos lielāku aktivitāti, jo fundamentāli, lai mēs, teiksim, pārvērtu, mums jābūt daudz pašpietiekamākiem enerģijas jautājumos, efektīvākiem tēriņos, jo tik zemas cenas, kādas bija enerģijai pēdējos 10 gadus, es ļoti šaubos, ka mēs redzēsim, ja tuvākajā nākotnē noteikti, ne, un visticamāk arī tālākā nākotnē tik zemes cenas vairs nebūs, mums ir jāpielāgojas šajā realitātē. Jo veiksmīgāk mēs to izdarām, jo labāk, un jo ātrāk, jo labāk. Un te ir vajadzīgas investīcijas, tāpēc subsīdijas un atbalsta mehānismi, tas ir īstermiņš, tas ir šī ziema, varbūt nākamā ziema, bet pēc tam mums ir jābūt jau spējīgiem dzīvot šajā jaunajā realitātē. Ar šo pašreizējo valdību, kas tiek veidot, ir spēs dzīvot tajā realitātē un panākt šos. Redzēsim, kāda būs jaunā valdība. Redzēsim. Jā, nav skaidrs, bet tik un tā, Daldara kungs, jums paprasīšu, kā jums šķiet, ir tagad diskusija par to, vai progresīvie būs valdībā vai nebūs. Tas ir viens, viņi sevi definē, ka sociāldemokrātus, divi pārējie
politiskie spēki, kas iesaistīti šajās sarunās, tā sevi nedefinē. Kā jums šķiet, nu, cik tās izmaiņas nu, tādā ekonomikas politikā būs lielas jaunajā valdībā vai tomēr nebūs? Ļoti grūti pateikt, to ir atkarībā no, ja runāt tikai par vienotības un nacionālas apvienības, teiksim, tādu pārstāvību jaunā valdībā, nu, mēs varam diezgan skaidri prognozēt vai vismaz saprast apmēram, ka kāda ir tie lēmumi, par kuriem mēs runājam skaidrs, ka pie šīs valdības, šādā veidā no Krievijas mēs energoresursus nepirksim, elektrība ar visticamāk nē, tas jau ir liels, tā teikt, faktors visā šajā ekonomikas, nu, vispār jautājumā. Un tāpat tās arī, protams, kādi citi, teiksim, straujas izmaiņas, teiksim, nu, nezinu, valsts parādi vai pēkšņas uzreiz aizņemšanās vai milzīgas subsīdijas vai kādi citi pasākumi, nu mēs neredzam, ka tas būtu iespējams. Mm-hmm. Kā jums šķiet, nu, jaunā valdība pie kādas nodokļu plašākās reformas ķersies, vajag? Manuprāt, visu laiku nodokļu sistēma jau ir tāda, kuriem jābūt elastīgai, nu, nepārtraukt un izmaiņas ir vajadzīgas. Covid laiks nebija īstais brīdis, kad tos veikt tādas lielākas. Man, tās personisks viedoklis, es domāju, ka mums ir diezgan daudz lietas, kas mums ir jāvienkāršo, jāsakārto. Un, nu, teiksim, arī caur šo šiem mehānismiem jāstimulē gan labprātīgāku nodokļu, varbūt samaksas veids, gan vienkāršāks un tā tālāk. Tā kā te, man liekas, darba vienmēr ir daudz. Un pēdējais jautājums pēcvēlēšanu dienā no jaunās vienotības bija tas lēmums par to, ka politiķi, kas nav guvuši lielu atbalstu vēlēšanās vai tikuši svītrot, nekļūst par ministriem. Mēs zinām, ka Reira kungs nav ievēlēts pašlaik parlamentā. Nu, kā jūs redzat, kurš būs piemērots finanšu ministra kandidāts? Ja mēs skatāmies, ka pašlaik nu, tā iniciatīva ir Kariņa kungam, tad finanšu ministrs arī ir jaunajā vienotībai tādā gadījumā. Ir jums kandidāti ārpus Reira kunga? Jā, es negribu vērtēt tieši to lēmumu, kas bija nākošā dienā. Es neesmu valdē, man ir grūti pateikt par to, cik tas, kāda bija apsvēruma un kādēļ tas tik tādā veidā lemts, bet attiecīgi, par, protams, ka vienotībai tas rezervistu soliņš ir pietiekoši garš, jebkurām pozīcijām līdz ar to, par to uztraukumu vai būs pietiekoši atbilstoši un profesionāls ministrs man nav. Paldies jums par šo sarunu, vēl daudz jautājumu par nodokļiem, par citiem tematiem. Mēs arī vēl parunāsim kādā citā reizē. Savukārt rīt mēs iztaujāsim aizējošās valdības ministru, attīstībai pārstāvjus Arturs Toms Plešs un Daniels Pavļus. Paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau rīt. See my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.